Re, viss ēters ir te! Šī gada pirmajos četros mēnešos, salīdzinot ar iepriekšējo gadu, gandrīz dubultojies pusaudžu skaits, kas meklē palīdzību pusaudžu resursu centrā. Tie ir jaunieši, kuru mentālās veselības stāvoklis ir sliktāks nekā pusaudžiem vidēji sabiedrībā. Resursu centra klienti visbiežāk nevar pat piecelties no gultas, kavē skolu, nonāk nemitīgos konfliktos vai arī nodara sev pāri. Klātienes mācību atsākšanās dažādo ar COVID-19 pandēmiju saistīto ierobežojumu atcelšanu diemžēl situācija nav būtiski mainījusi un šķietam ir kļuvis vēl sliktāk. Vairāk stāsta Vita Anstrate. Ar rasu, kuras vārds pēc sievietes lūguma sižetā ir mainīts, tiekamies vietā, kur mēdz uzturēties pusaudži, kā viņas pašas 13 gadus vecā meita. Pandēmijas dēļ rasas meitai bijušas depresijas iezīmes, un pēc rindas pusgada garumā tagad meita un arī mamma apmeklē pusaudžu resursu centru. Īpašu vietu, kas sniedz profesionālu palīdzību pusaudžiem un viņu ģimenēm. Problēmas sākās ar izolēšanos no vienaudžiem un attālināto mācīšanos, atmiņas sieviete. Tas dzīves veids un dzīves ritms pilnīgi izmainījās, kad arvien vairāk istabā pie datora. Tas viss posms bija ļoti izaicinošs. Sākumā jau pat ar tādu aizrautību meitai patika tas, ka var neiet uz skolu un ka var ļoti brīvi pati savu laiku plānot un tur vajadzēja daudz atbalstu apgūt visas tās programmas. Bet varētu teikt, kaut kāds pusgads, kopš bija attālināti, tas bija tas lūzums, kad jau es redzu, ka nu, tas kļūst jau tā apātiski, kad zūd interese vispār iet ārā, tad, kad ir iespēja iet ārā. Līdz vēlāk zuda interese teju par jebko. Par visām krīzes situācijām mamma kameras priekšā stāstīt negrib, vien piebilst, ka tās ir situācijas, kurās vecāki vienkārši izjūt bezpalīdzību, jo nezina, kā palīdzēt un cik nopietni bērns cieš. Bija tas viens brīdis, kur es jūtu, nu šādi nevar vairs turpināties, kad zūd pilnīgi interesi par mācībām, par dzīvi, arī visi tie teksti, ko var dzirdēt, ir ļoti, ļoti nomākti. Pusaudzim tas posms, vecuma posms, tādi 11, 12, 13, kad tas sākās, man liekas, tur nevajag pandēmiju, lai tas būtu grūts posms. Un pašlaik problēmas ir daudziem, par to liecina fakts, ka pusaudžu resursa centram vairākās vietās Latvijā pēdējā pusotra gada laikā atvērtas filiāles, darbinieku skaits pat četrkāršojies un rindas pie speciālistiem tik un tā ir garas. Tas, ko mēs redzam, ka šīs te grūtības, viņas paliek arvien biežākas un viņas paliek arvien, nu tā teikt, nu, varbūt smagākas ne, bet mainās tā kā viņu profils un dažkārt arī smagākas. Un ko tas nozīmē? Viņiem ir grūtības izpildīt savus pienākumus, iejusties, sadarboties skolā. Viņiem ir nopietnas problēmas vai konflikta situācijas mājās. Šie jaunieši vainu nonāk nelabvēlīgās kompānijās un uzdzīvē vai izolējas no draugiem pavisam. Daudziem raksturīgs paškaitējums, sevis graizīšana, kropļošana. Mentālās veselības pakalpojumi tiem ir jābūt skolās, un sekundāri tad nāk šīs te ārstniecības iestādes jau. Par šiem jautājumiem varētu runāt audzināšanas mācību stundās, un tas vien samazinātu milzīgo slodzi, ko uz saviem pleciem pašlaik iznes pusaudžu resursu centrs un bērnu slimnīca ir pārliecināta eksperte. Vita Anstrate, Mārtiņš Avots un Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.